Jēkabpils pilsētas pašvaldību reģionālajā vizīte apmeklēja ministru prezidents Māris Kučinskis, kurš domes vadībai un deputātiem, kā arī citiem klātesošajiem stāstīja par valstī realizētajiem reformu procesiem izglītības sistēmā un veselības aprūpē. Ministru prezidents uzsvēra e-veselības nepieciešamību un akcentēja, ka tiks darīts viss, lai sistēma būtu kvalitatīva un pienācīgi strādātu. Uz jautājumu, kāda ir konkrēta summa, kas atvēlēta mediķu algu paaugstināšanai, Māris Kučinskis atbildēja. 80 miljoni tieši darba algās no kopējās summas, gandrīz 200 miljoni. Un caur tarifiem pārējā nauda iet, nu mums nav tā, slimnīcas tam nav augu fonds un pārējais, tas ir pakalpojums, kurā ir iekšā tarifa pēc veselības ministrijas aprēķiniem. Vēl ir apmēram 25 miljoni, tā kā kopējā summa, kas aiziet algām, ir nedaudz virs 100 miljoniem, kas nonāks mediķu. Vai tas ir pietiekoši? Man atbildi nē, bet nu, pakāpeniski mūsu veselības aprūpe tāpat bija apdalīta zināmā mērā. Tas budžeta pieaugums sen nebija bijis. Šobrīd viņš uzsākās, viņš ir ielikts arī 3 gadu budžetā, tā kā tas turpināsies, bet man ir ļoti svarīgi arī tā kā summa vienalga ir liela, lai noteikti šogad tiktu izstrādāts pārvaldības modelis kopīgi, un lai mēs apzinātos katru, nu, lai tas tiktu ieguldīts ļoti mērtiecīgi, tai skaitā arī augst. Vizītes laikā Māris Kučinskis interesējās par uzņēmējdarbības vidi Jēkabpilī un apmeklēja divus uzņēmumus – Sijā Sedumi un Sijā Margaret. Ministru prezidents uzsvēra, ka ir jādomā, ko piedāvāt Jēkabpils iedzīvotājiem, ņemot vērā, ka Jēkabpilī nav kompetences centra, kas apvienotu uz inovācijām orientētus uzņēmumus. Jautājums, kas ļoti interesē daudzus jēkabpiliešus, ir jaunā tilta pār Daugavu projekta virzība. Kučinskis skaidro, ka valsts ir atradusi naudu projekta izstrādē, bet vēl jāpiesaista līdzekļi no Eiropas Savienības struktūra fondiem. 18. Gadā sākās struktūra fonda pārskatīšana. Nu, jo ir, tad, kad ir teorētiskā nauda, tad visas ministrijas, visas saka, mums viņu vajag, mēs apgūsim. Tad, ka paiet 2 gadi, izrādās jau parasti, ka kāds netiek galā, kādam ir viss. Tāpēc šī ir prioritāte, viņi ir arī ierakstīt valdības lēmumus par to, ka jāturpina ir, bet nu, budžets šobrīd ļoti grūti būtu runāt par budžetu, kurš jau ir pieņemts, bet mūsu struktūra fondos šāda programma tiltiem tieši ir. Nu, šī programma ir vienkārši jāpapildina naudu no tām programmām, kas nepildās. Tā ir īsa atbilde, un tas ir jāizdara pie fonda pārskatīšanas, kur šogad arī sāksies. Tas nav tikai Jēkabpils iedzīvotāju juntums pāriešanai no viena krasta uz otru. Tā ir nepieciešama visiem savienojumiem, un tāpat ir nepieciešama arī saistībā ar mūsu aizsardzības spēku pārvietošanos, jo, kā zināms, Jēkabpilī arī tiek veidots punkts mūsu drošības nostiprināšanai. Kučinskis uzsver, ka otram tiltam pār Daugavu Jēkabpilī ir jābūt un ka valdībai ir doti 2 gadi, lai uzsāktu tilta būvniecību.